Čau! Mežā pat pirmā lieta no rīta, ko dara, taisa kafiju, pareizi? Cik mums bieži gadījies, ka paķerās kas līdz kaut kas sūdīgs un pēc tam ir baigā vilšanās un visu dienu takās ir sūdīgi. Ko darīt? Taisīsim savējo. Mani sauc Egils, es esmu no Auduro. Un šodien mēs taisīsim Auduro kafiju. Mēs brauksim pie mūsu draugiem no Kalvas Grauzdēcavas un izvēlēsimies pašas labākās kafijas, kas viņiem ir piedāvājumā. Piestrādāsim pie grauzdēm, piestrādāsim pie garšām, atlasīsim tās foršākās, kas mūsuprāt būtu labākās priekš meža, un tad mēs brauksim uz mežu viņas testēt. Kāpēc mēs brauksim uz mežu? Mežā viss garšo savādāk. Tu to esi piedzīvojis, tu to esi pieredzējis. Mežā viss ir spilgtāk, mežā viss ir krāsaināk, un tāpēc mums ir svarīgi, lai mežā kafija garšot vienkārši izcili. Baigi forši, kad tu varēji mūs satikt. Prieks tevi uzņemt Kalva Coffee Roasters šovrumā. Baigi labi. Smaržot vienreizē labi. Es par Kalvu jau zinu, esmu pagaršojis, lai arī jūs esat diezgan jauna kompānija. Man ļoti, ļoti patīk tas, ka jūs esat svaigu kafiju. Man ļoti patīk, ka pie jums ir iespēja uztaisīt tādu, kādu mums vajag. Tieši tā. Nu, lūk, un mēs Kalvai kādi aicījām. Mēs esam salīdzinoši jauni, tāpēc mēs sevi tādā speciālitī kafijas industrijā saucam par tādiem pusauģiem, jo mēs vēl tikai visu laiku mācāmies un mainamies un esam nenormāli moderni, jo mums ir svarīgi padarīt šo speciālitī kafiju pieejamu, tā lai jūs un jūsu auditorijai būtu iespēja pagaršot tieši jūsu radīto kafiju. Mums vajag tādu kafiju, kas labi garšo ārā, bet, lai saprastu, ko vest ārā garšot, mums ir jāpagaršo, kas tev ir. Dabīgi, tā kā droši uzaicināšu uz mūsu degustāciju, atradīsim īstās garšas un patieso vērtību jums. Ejam meklēt Auduro kafiju. Nianses par un ap kafiju, respektīvi ir tā. Šo te sauc par kafijas kapingu, jeb šo degustāciju. Šis ir tas brīdis, kad mēs esam paņēmuši daudz dažādu reģionu kafijas, pagatavojuši pilnīgi identiski. Tas nozīmē to, ka mēs esam paņēmuši identisku attiecību kafijai pret ūdeni, temperatūru, malumu un pagatavošanas metodi. Tādā veidā mēs spējam sagaršot kafijas visu kopējo potenciālu, tekstūru, nianses, aromātus un garšas. Lūk, principā, brīdī, kad mēs esam saņēmuši zaļās kafijas paraugus, tad notiek tieši tā vislielākā maģija, ko dara mūsu galvenais grauzdētājs Raimonds Selga. Mēs saņemam zaļo partiju, un tad mēs viņu grauzdējam daudz dažādos profilos, lai attīstītu konkrēti cukurus. Kafijā, līdzīgi kā jebkurā citā auglī, slēpjas dabiskie cukuri. Un ar grauzdējumu pirmkārt mēs panākam šo cukuru karamelizāciju, kas ir viens, un otrs ir tas, ka konkrētā temperatūras iespējā mēs attīstam kafijā esošās eļļas, garšas, aromātus un vispārējās sīkās nianses. Jo pirmais favorīts ir. Šitā ir viena no tumšākajām, un uzreiz nāk asociācija, ka tā ir lielā kovboja kanna uz ugunskura, kārtīgs apjoms, ritīgi uzvārīta, spēcīga, vīrišķīga, tumša, kārtīga kafija. Nav tur daudz viņai visādas tur virsskaņas, tur smalkumi tādi, bet mežā varbūt smalkums arī nevajag. Un mums jau galvenais, lai katrs var viņu labi pagatavot. Jo saprotu, tev jau mežā nebūs līdzi ne tur temperatūra, ne svāri, ne espresso aparāts, ne tas profesionālais maļamais. Tev vajag tā, lai tu vari iebērt zeķē, sasist, iemest buņģā, uzvārīt un ir laba, spēcīga kafija. Saproti? Tas, ko tu stāstīji, pieejama. Pieejama. Man šī ir pagaidām viena no favorītiem. Viņa nav ne pa skābu, ne par rūgtu. Viņa ir interesanta, tāda neparasta kompleksa garša, kas liek viņu pagaršot atkal un vēl un atkal un vēl. Klausies, Valter, vienkārši fantastiski, superīgas kafijas, tu mums atvēri pilnīgi acis, bet mums ir tas svarīgākais. Mums ir ļoti svarīgi, lai mēs saviem sekotājiem varam pateikt, ka tā kafija tiešām labi garšo mežā. Tāpēc mēs tagad paņemsim šos te paraugus
brauksim uz mežu, taisīsim ugunskura, vārīsim ūdeni, atkārtosim šo procedūru un arī pagaršosim moka kandiņā, pagaršosim aeropresē, kā tas sanāk, lai tiešām izvēlamies to labāko. Jā? Godīgi, es gaidīšu atsauksmi par to, kā šis viss jau top jau mežā, kā jūs to visu nebūjāt gatavi un pats galvenais, kā tas viss garšoja. Apsolu, būs tev atsauksme. Super. Atbraucām tikko no Kalvas kafija roasterī. Un tagad mums ir svarīgs uzdevums. Mēs esam izvēlējušies 4 labākās kafijas ar spilgtākajām, interesantākajām garšām, kuras mūsuprāt varētu mežā labi garšot. Mums viņas ir jāsamaļ 2 dažādos malumos. Smalkāk malumu priekš moka kandiņas un drupjāk malumu priekš apliešanas vai vienkārši kārtīgiem džekiem mežā dzeršanas. Un, lai to lietu padarītu interesantāku un objektīvāku, es pats nezināšu, kuras kafijas es testēju. Tu arī nezinās, kas tur ir. Jā, tātad mums būs anonīmi numuri. 1, 2, 3, 4. Uz bunžām nekas rakstīts virsū nav. Malsim, garšosim, testēsim. Kafiju esam samaluši, smaržo labi. Laižam uz mežu! Esam atbraukuši ārā pie dabas. Te ir upe, te ir vējš, te smaržo. Un mums ir svarīgi pagaršot, kā tā kafija ir šeit, dabā. Paliec kopā! Dabā nav nekas labāks, kā sēdēt hamukā. Gulēt arī. Sevišķi, ja tas ir latviešu hamuks, kas ir ritīgi labi uztaisīts. Modern Nomad. Kamēr iekurās ugunskurs, aiziesim, izpakosim kafiju. Lai tā lietiņa tiešām būtu konsekventa, mēs visu forši ierakstīsim. Ūdenim jābūt tīram, nav varianti. Citādi kafija garšos pēc ezera. Es vairs neatceros, kur kafija bija numuru 1. Bet tas jau ir tas iemesls, lai mēs būtu godīgi iztestējuši. Galvenais vienāds daudzums visiem. Precīzi nomērīsim. Viņu izskalosim, lai nepaliek otrs kafijas garš, lai pavisam tīra manta. Šitā pēc konfektēm smaržo. Man liekas, es zinu, kur tā ir. Protams, garāžā smaržoja labāk, tad, kad tikko svaigi malām, bet vienalga kafija ļoti svaiga ir. Smaržo ļoti labi. Šitā ir kaut kas īpašs uzreiz var just. Še, pasmaržo. Nu, šitā ir tāda, ko man gribās smaržot vēl un vēl un vēl. Tas ir numur 3. Es nezinu, kur tā ir, bet tā ir baigi labi. Šitā arī labi. Uz labs. Ūdens ir verdošs, bet verdošu ūdeni mēs neliesim uz kafiju. Mums vajag apmēram 90–93 grādus. Tas nozīmē, ka 1 minūti pagaidīsim. Tā, minūti pagājusi. Mums ir svarīgi ieliet tieši 150 gramus ūdens. Kā es zinu, ka Alduro krūzītē ir 150 gramu, es mājās izmērīju, tas ir tieši līdz šai te stripiņai. Gaidām 5 minūtes. 5 minūtes ir pagājušas. Tagad nosmelsim, samaisīsim un sāksim garšot. Lai mēs izgaršot tiešām tikai kafiju, nekādas tur pārpalikums, ēteriskos izgarojumus, mēs nosmelsim nost tās putiņas. Tad
būs skābumiņš, tur būs rūgtumiņš, to mēs paņemsim nost, lai mēs tiekam pie tīras mantas. Nu, tas brīdis ir klāt. Sāksim nogaršot. Interesanti, es mēģināšu sagaršot to kafiju, kura ir visinteresantākā dažādos apstākļos. Gan karsta, gan kā mums bieži vien nometnē gadās dzert ilgāk, kā viņai mainās garša, kā viņa garšo atdziestot, un mēs izvēlēsimies pašu labāko priekš jums. Pēc pirmā riņķa mans favorīts numur 3. Ļoti komplekss, piedzīvojumiem bagāta garša, bet arī pirmā ļoti laba, spēcīga vīriešu kafija. Tā mēs esam iztestējuši 3 reizes visas šīs te kafijas. Sākumā karstāks, pēc tam pamazām viņš kļūst vēsāks, tā garša atverās, garša kārpiņas pierod, tāpēc ir svarīgi pavadīt kaut kādu laiku to kopā. Ir jau izkristalizējušies 2 spēcīgi favorīti ar šo metodu, bet mums ir ļoti svarīgi pārbaudīt arī pārējās. Taisīsim aeropresi. Ūdens ir verdošs, tieši tāpat kā iepriekš, pagaidīsim 1 minūti. Nu, šai pirmai kafijai viens tāds mazs trūkums. Viņa garšo ļoti labi karsta. Tad, kad viņa sāk atzist, viņa pazaudē savu garšas īpašības. Nu ko, laižam otro. Jā, nebūs, nē. Nu, numur 3 atkal neliek vilties. Pat neesmu vēl pagaršojis, ļoti patīk kā smaržo. Šai kafijai ļoti interesanti ir tas, ka viņai mainās garša. Karsti viņa ir spēcīgi intensīva, varbūt rūgtenums nedaudz, ka viņa sāk atzist, viņa nomierinās un kļūst nedaudz skābāk, nedaudz vairāk pēc citrusiem, pēc ogām. Es iedomājos, ka šitā te varētu būt tāda, ka jūs varētu sēdēt hamokā, skatīties uz ainavu, lēnām dzert un izbaudīt, kā mainās kafija, kā mainās ainava, kā mainās daba man apkārt. Man liekas, ka pagaidām šitā ir man mīļākā. Pēdējā, 4. Nu, šī smaržo vienreizē labi, ļoti pēc puķēm smaržo patiesībā. Tā kā tāda citrona apelsīna bišķiņ garša. Interesanti. Bet tā nebūs Alduro kafija. Un tā pēdējā metode mums ir palikusi ar moka kanniņām. Tās arī var ceļojumā paņemt līdzi. Nu, mūsu 2 pašas labākās, tās, kuras ir izturējušas iepriekšējos testus lieliski, mēs uztaisīsim arī ar moka kanniņu. Liekam uz uguns. Tvaiks spiež kafiju cauri un sanāk krūmu espresso. Pats labākais. Šitās mazās krūzītes ir no Brazīlijas. Tur viņiem tāda tradīcija, tāds mazas kafijas krūzītes taisīt. Man liekas, priekš mokas pats labums, ne? Spēcīgi smaržo. Spēcīgs grauzdējums, rūgtumiņš viņai ir. Tāda zemes garša. Šī kafija garšo labi, tikai karsta. Man jāatzīst, ka numur 1 vislabāk garšo tieši mokas kanniņā pagatavota. Aeropresē viņa bija pārāk asa, un vienkārši aplējot viņai neiznāca ārā visas tās garšas, kas ir šeit. Bet ja mokas kanniņā, tad šitā var ļoti stipra, spēcīga vīrišķīga garša. Nu tāda kārtīga kauboja kafija. Lai arī man jāatzīst, ka ar 3. mums negāja tik viegli, jo kanniņa bija lielāka un viņa nebija uz oglēm tā kā vajag. Viņa vārījās pārāk ilgi. Līdz ar to tā temperatūra nebija tik ļoti spēcīga un viņai nav varbūt tik spēcīgs tas aromāts. Vienalga tās krāsas, tā smarža, šī ir visinteresantākā. Tiešām dabā baudīt, laikam tomēr šī man ir vismīļākā. Tātad mēs esam iztestējuši 4 kafijas 3 dažādām metodēm. Aplejot, ar aeropresi un mokas kanniņām. Nu, tas ātrais secinājums ir, ka no visām metodēm favorīti bija numur 1 un numur 3. Otro mēs ātri vien izmetām laukā. 4. ir ļoti laba kafija, bet ne priekš meža, ne priekš mums. Pārāk tur tādas smalkas, delikātas, interesantas nianses. Mums vajadzīga spēcīga,
garšīga, zemes stoņiem bagāta kafija. Ja jāizšķirās starp pirmo un trešo, tas uzdevums nemaz nav viegls. Pirmā ļoti labi garšo mokas kanniņā, ne tik labi aeropresē. Aeropresē viņai parādījās bišķiņ tāds asas garšas un inkap metodē, jeb aplejot, viņa bija garšīga karsta, bet tiklīdz viņa palika siltāk un remdenāk, viņa vairs nebija baudām. Nu, jāatzīst, ka trešā kafija garšoja labi pilnīgi ar visām metodēm un visās temperatūrās. Trešā kafija ir tā kafija, ko tiešām gribētos baudīt sēžot pie uguns, kur lēnām baudot rītu vai šūpojoties hamokā, skatoties, kā saulīt riet. Liekas, ka numur 3 būs mūsējā. Un zini, kas vēl numur 3 ir baigi būtiski. Mežā nevienmēr izdodās izveidot šādus apstākļus, kur mēs uzņemam laiku, nomēram precīzi temperatūru un kur visu dozēšana ir precīzi. Mums ir vajadzīga tāda kafija, kur labi garšo dažādos apstākļos. Bišķi pa daudz pavārīt, bišķi pa maz pavārīt. Tāda, kas ir laba vienmēr. Nu, man ir skaidrs. Es savos ceļumos izņemšu šo kafiju. Numur 3. Man mīļākā. Tests ir noslēdzies. Tagad vienkārši var baudīt labu Auduro kafiju. Priekā.